Rīgas Dinamo savā laukumā Piņķos Inbox LV Ledus halē uzņems ciemiņš no Daugavpils. Šovakar jau ir laukumā Dinamo komandas kreklā. Viņš pirmajā uzbrucēja virknējumā kopā ar Patriku Zabusovu un Sandi Grīnbergu. Un šeit arī bīstams moments. Mājaņā Edgars Petrovs kopā ar Ivo Haritonovu un Renātu Vabiščeviču. Šeit vēl viens bīstams moments. Nu, netrūks darba jau pašās pirmajās minūtēs Daugavpils vienības. Vārtsargam pa visu māču kopumā iespēja 9. No Zemgala savukārt pretinieku vārds apdraudēja vairāk nekā 50 reizes. Nav uz nūjas lāpstiņas. Nu, vēl viens piegājiens uzbrukuma veidošanā. Grīnbergs piespēle metiens atvēra šeit. Pārolis tiek galā. Vēl viens bīstams moments. Pagātāks, sākot jau ar otro periodu, tagad Dinamo dodas uzbrukumā. Labi iespēja laukuma saimniekiem un Ripa ir vārtos 1-0. Patriks Zabusovs gūst savus otros vārtus šajā sezonā. Treners ar raksturu, un to Latvijas hokejā zina pilnīgi visi. Bet viņuprāt taisnīgs treners. Un te vēl viens moments un 2-0. Jā, Andrejs Bogdānovs šeit pieslēdzās uzbrukumam. Raida Rīpa tuvajā stūri. Savukārt Bogdānovs vārtos Brahmans un Leinieks rezultatīvi asistējuši. Tagad zelts līdz vārtu priekšai. Atlets Rīpa 3-0, cik ātri visu šajā spēlē var mainīties Reinis Demiters. Šķeļ un iešķeļ Rīpa pretinieku vārtos un ļoti ātri. Kaunas vienībā, kas tagad jau piedalās Latvijas līgā. Viņam pagājušajā sezonā Lietuvā. Šeit labs moments 4-0, Renārs Ciprus. Pabeidz teicam kombināciju, var pateikties arī tagad komandas biedriem. Lieliski izspēlē šo uzbrukumu Dinamo un Ciprusam jau atliek tikai pielikt punktu. Nu, varbūt to lūkos tikt pie savu pirmā rezultatīva tāds punkts. Šeit moments un Rīpa ir vārtos 5-0. Ļoti ātri šeit viss notika. Adresāt beigās šī piespēle. Dinaburgas atbilde arī kļūda saspēlē. Varbūt tagad laba mainkustība. Sako metiens un ir vārti izdodas gūt savus pirmos vārtu sezonā. Daugavpils Dinaburgai Edgars Petrovs. Pirmās mainas centrs ir precīzs. Nav. Protams, arī vairāk krievu leģionāri tur uguņoja. Tikmēr šeit Dinamo gūst sestos vārtus mačā. Izceļas arī trešajā periodā laukuma saimnieki. Dinamo jāspēlē skaitliskajā mazākumā. Labiščevičs kļūda un Dinamo pretuzbrukums mazākumā. Seko metiens un vārti skaitliskajā mazākumā. Sandis Grīnbergs uzbrukums mailē pats arī šeit izšķīrās par metienu izdarīšanu. Bija viņam tur kreisajā flangā līdzās Miķēls Rēlis. Tomēr pats izšķīrās par metienu un šo te lēmumu, protams, ka nenožēlo. Piespēlē aiz vārtiem Brahmans. Tur Rīpa tā interesanti atlec no laukuma apmals uzlido. Gan augsta gaisā. Tagad Galkins spēcīgs metiens un vārti. Aleksandrs Galkins skaitliskajā vairākumā. Pēc šiem te vārtiem arī Jurijs Agureikins izšķīries. Dot iespēju Mihalam Knopam, slovāku vārtu vīram, kuram šī ir debija Latvijas čempionātā. Debija viņam nav patīkama. Emīls Ezīts iemet tuvajā stūrī virs pleca. Izmanto šo te nelielo, bet spraudziņu tuvajā devītniekā un panāk jau 9-1. Vēl viens bīstams moments Zabusovs, tālāk jau Miķels Vēlgs metiens vārtī ir
Desmitie vārti Dinamo izpildījumā un ir pirmie vārti šajā sezonā Miķelim Rēlikam. Pēdējā minūte sāksies, Vabis Ševičs piespēlis priekšu. Lāziņš atvēra un vēl vieni vārti Dinaburgai. Šoreiz jau otrie vārti spēlē Edgaram Petrovam. Pirmais pie atlākušās ripas dubulto savu kontu šajā mačā. Dubulto arī visas savas komandas iespēto. Šarūns Baltrūns. Viņa metiens līdz vārtiem netiek. Priedi izmet ripu ārā no zonas. Un šeit saku arī pēdējais metiens pa vārtiem tiešēdī Brahmaņa izpildījumā. Un līdz ar to var svinēt uzvaru. Otro uzvaru šajā sezonā svin Rīgas Dinamo,